Re, viss ēters ir te! Šobrīd mums saruna par to, kas aktuāla visiem skolēniem un skolotājiem. Mēs esam sazinājušies ar pedagogus pārstāvošās arodbiedrības vadītāju Ingu Vainagu. Labrīt! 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 Raugoties statistikā, runājot par Covid izplatību skolās, mēs redzam, ka aizvadītās nedēļas laikā ir reģistrēta vairāk kā 21 tūkstotis jaunas inficēto gadījumu skaits tieši bērnu un jauniešu vidū, kas veido apmēram trešdaļu no pagājušās nedēļas inficēto kopskaita. Kā jūs raksturot to spriedzi šobrīd skolās? Kāda ir tā situācija? Nu jā, protams, skolās joprojām ir jāvadās pēc sasirgušo skaita, lai nolemtu, vai mācības ir klātienē vai attālināti. Taču pats būtiskākais ir tas, ka katra skola var izvērtēt situāciju, pieņemt lēmumu, un nav tā, ka pilnīgi viss ir attālināti un nav iespējas mācīties klātienē, tiem šī Covid izplatība nav tik augsta. Tātad tas ir skolas lēmums, vadoties no konkrētās situācijas, katrā konkrētajā skolā, skolas vadība pasaka, tad mācīsimies klātienē vai mācīsimies attālināt, vai arī tas būs hibrīd models, kur gan mācās. Jā, tieši tā, skola izvērtē resursus, cik daudz ir veseli vai saslimuši darbinieki, pedagogi, kāda ir situācija klasēs. Ir, kur tikai kādām klasēm mācības ir attālināti, ir, kur tomēr skola pilnībā attālināta mācības nodrošina. Un tas ir ļoti labi, ka var izvērtēt tiešām individuāli lokāli šo situāciju un pieņemt lēmumu. Joprojām ir tāds diezgan daudz neskaidrības arī vecāku vidū par kontaktpersonām, par to, kā tad ir jārīkojas tajā gadījumā, kad vai nu bērns, vai nu arī skolotājs ir kontaktpersona. Jā, te man jāsaka, arī pedagogu vidū bija šī nesapratne, ja? Un beidzot, teikšu, šī nejēdzība ir novērsta, un izglītības iestādē var iet mācīties ik viens, ja tik nav pozitīvs testa rezultāts. Tieši tādu pašu noteikumu attiecās uz pedagogiem un tehniskajiem darbiniekiem, jo iepriekš tieši tā, kā jūs teicāt, nevarēja saprast, tad, ko tagad darīt ar to, kurš ir tikko izslimojis, viņam sertifikāts, bet mājās kāds ir saslimis, skolotājs šādos gadījumos varēja iet uz skolu, ja pat viņam mājasēmniecībā bērns vai dzīves biedrs ir saslimis, savukārt vidusskolniekam šādā situācijā nevarēja saprast. Tātad jaunas normas paredz to, ka ik viens neatkarīgi no kontaktpersonas statusa, vai tas kontakts ir bijis klasē vai mājasēmniecībā, gan skolēni, gan izglītības iestādes darbinieki var iesaistīties mācību procesā realizēšanā izglītības iestādē. Tad šobrīd skolu direktoriem, skolu vadītājiem, skolotājiem viss ir skaidrs. Kurš tad var doties uz skolu, kurš nevar doties? Vēl vakar bija ļoti daudz jautājumu. Arī vakar pusē mēs ļoti ceram, ka arī ministrija nosūtīs šo informāciju. Un man gan ir jāpiebilst, ka pirmskolas izglītības iestādēs izmaiņas ir tādas, ja ir kontakts bijis pašā pirmskolā, ja bērnu dārzā, tad bērns to varēs apmeklēt, bet ja kontakts ir mājasēmniecībā, tad gan nevarēs. Un iemesls ir tāds, ka skolā ir šīs testēšanas, bet pirmskolās nav šīs testēšanas iespējas. Ja, tā kā šī vēl tāda izmaiņa attiecībā uz pirmskolām, bet skolās visi, kuriem ir negatīvs testa rezultāts, ir izslimojuši, ja, un tātad tie var mācīties un strādāt. Sakiet, lūdzu, kāda jūsu rīcībā esošā informācija, cik liels ir skola nodrošinājums ar testiem? Jā, mēs ik pa laikam saņemam ziņas, ka šo testu tomēr trūkst, tad risinām šos jautājumus, lielākoties tie tiek atrisināti, taču tagad, es domāju, tām problēmām nevajadzētu būt ņemot vērā, ka izslimo daudzi, un tie, kuri ir izslimojuši, tos netestē 60 dienas, tā kā uz šī rēķina nevajadzētu būt problēmām, bet to, ka aprēķini bija neprecīzi, tas ir jāatzīst, jo rēķināja divus testus uz vienu šo skolu, ja darbinieku, bet gala rezultātā lika jau testēt 7 dienas, ja bija, tas regulējums bija tāds, tāpēc arī bija tā testu nepietiekamība, un daudzviet arī tāpēc bija spiesti mācīties attālināt, jo nebija šie testi, lai nodrošinātu šo 7 dienu testēšanu, kā regulējums paredzēja. Jā, paldies par aktuālu informāciju. Tātad vēlreiz uzsvēršu, kā arī jūs mums teicāt, jaunais regulējums paredz kontaktpersonas, vai tie būtu skolēni, vai tie būtu skolotāji, drīkst iet uz skolu, turpināt darbu, ja vien viņiem, protams, nav pozitīvs testa rezultāts.
Jā, tādas diskusijas un informācija tika sniegta, un te gan mēs bildīsim no vienas puses riska faktori palielinās, bet nu, mēs arī valdībai, protams, atgādināsim, ka piemaksas pedagogi ir pelnījuši par darbu tādā vidē, kuras viņi nav saņēmuši šajā mācību gadā vispār par darbu paaugstinātā riskā. Risks augstāks ir, bet jācer, ka nu, mācību process tomēr būs pilnvērtīgāks šādā režīmā.